1. septembrī stāsies spēkā jauna benzopirēna norma kūpinātos gaļas un zivju produktos. Atļauto veselībai kaitīgās vielas norma būs jāsamazina vairāk kā 2 reizes, un tas nozīmē, ka mazumtirdzniecībā kūpinātu produktu ražotājiem iespējams būs jāmaina tehnoloģijas. Talsu novada vietējie kūpinātas gaļas produkcijas ražotāji atzīst, ka par jauno benzopirēna normu ir uzzinājuši pavisam nesen, tāpēc nav gatavi publiski runāt par izmaiņām, kas skars kūpināšanas tehnoloģijas viņu ražotnēs. Bet kāda zemnieku saimniecības vadītāja, kas nodarbojas ar ekoloģiski tīras gaļas kūpināšanu un arī tirgošanu, norādīja, ka jaunā kancerogēnās vielas normas ieviešana visticamāk būs iemesls, lai pārtrauktu kūpināt un tirgot gaļu. Ja izanalizēja, ja izvērtē visi riski, kur viņiem var rasties, kur var nerasties šis te pirēns, benzopirēns, ja, un tā tālāk. Un, protams, jāskatās arī viņiem pašiem paškontrolas ietvaros derētu paņemt arī šos te paraudziņus, paskatīties, varbūt tas, ka tas bubuls nav tik liels, kā viņi mālēja. Ivars Kolāda arī norāda, ka Talsu novadā kūpinājuma ražotāja nepārkāja benzopirēna normu, kas ir 5 pikogrami uz kilogramu, bet jaunā norma būs 2 pikogrami. Tāpēc ražotājiem ne tikai būs jāveic kaitīgās vielas normas kontrole, bet dažiem arī jāmaina kūpināšanas tehnoloģija, lai samazinātu benzopirēna daudzumu. Piķis pakal, kas sakrājās, ja nav krāsnas nav iztīrīti, var radīt atkal kaut kādus šos te kaitīgos tvaiks, kas ietekmē atkal attiecīgi atkal to zivu produktu kā tādu. Tad arī šeit varbūt tās maziem mājaražotājiem ir jādomā, jāskatās, kā viņi tās krāsnes tur tīra. Iedzīvotāji vairāk iegādājas vietējo ražotāju mājas kūpinājumus vai gatavo paši pēc senām metodēm. Taču šādos produktos kancerogēno vielu daudzums ir lielāks par atļauto normu, tomēr iedzīvotājus tas nebiedē. Es domāju, ka augšņu balka no vecākiem laikiem jau bija un būs. Un es domāju, kaut runās vai nerunās, bet cilvēki vienalga žāvies. Teiksim, Krievija uzstāda, ka kancerogēnās vielas nevar būt. Tad tās šprotītes taisīja bāles pavisam. Jā, nu, es uzskatu, tas ir galīgi garām. Jā, arī uz eksportā tika sūtīts, teiksim, nenokūpināts. Jā, tikai tādas zivas, kas ir sajutuši mazliet dūmu garšu. Jā, es uzskatu, ka tas ir galīgi garām. Kāpēc tāds vairāk, nu, tā kā garšai? Nē, nu, protams, garš un izskats arī un aromāts ir pilnīgi cits kūpinājumiem, ja? Nu, kā mēs kūpinām zušas arī, taču kūpinām, nu, no ko te mēs mērām viņam kancerogēnās vielas. Pēc Eiropas komisijas regulas samazinās ne tikai benzopirēna atļauto normu, bet arī citu kaitīgo vielu normu kūpinātos gaļas un zivju produktos. Savukārt benzopirēna norma samazinājums neatiecas uz šprotēm, tā paliks iepriekšējām, un tos kūpinātos gaļas un zivju produktus, ko saražos līdz 1. septembrim, varēs turpināt tirgot līdz to realizācijas termiņa beigām. Eva Jurčenko, Kaspars Zvirziņš, Talsu televīzija.